Pandēmijas laikā valstī finansiālās grūtības skārušas vairākas nozeres, tostarp arī lauksaimniecību. Un kā stāsta Zemkopības ministrijas pārstāvis Jānis Eglīts, visvairāk COVID-19 ietekmēs tieši piensaimniekus un lopkopjus, jo vairāk nekā 30% no valstī saražotās produkcijas tiek eksportētas. Kā zināms, ārkārtējās situācijas laikā produktu realizēšana ārvalstīs bija apgrūtināta. Šajā gadā papildus jau visiem šiem te pašiem Eiropas Savienības fondiem, tiešmaksājumiem un fondētām programām, jā, saistībā ar Covid krīzi ir piešķirts papildus atbalsts kopumā 45,5 miljonu apmērā. Es domāju, ka tas arī bija pareizi, jo tajās pirmajās nedēļās pats būtiskākais bija sniegt drošības garantiju zemniekam, ka viņa produkcija viss būs kārtībā un ka viņam nebūs jānokāj lopu un jāieslēdz saimniecību. Valsts piešķirtās palīdzības ietveros tika atbalstīti gan piensaimnieki, gan gaļas lopu audzētāji un citi. Piena pārstrādes uzņēmuma Elpa pārstāvis stāsta, ka saņemtā nauda atvieglo izveidojušo situāciju, bet tā neesot ienākusi uzreiz. Ārkārtējās situācijas laikā uzņēmums zaudēja aptuveni 38% no ikgadējiem ienākumiem, bet darbinieki atlaista netika. Šobrīd apstākļi uzņēmumā esot stabilizējušies, bet pagaidām vēl ne apgrozījums, ne pieprasījums pēc apjoma neesot pieaudzis. No valsts bija atbalsts. It kā no vienas puses, jā, tie paziņojumi, kad valsts nāk palīgā, viņi bija. Tie lēmumi bija it kā diezgan saulaicīgi, bet tas birokrātiskais ceļš, kur pēc tam prasīja dažādas, es saprotu, jā, kad ir vajadzīgi aprēķini, pamatojumi, vai ne, bet bieži vien šī izskatīšana un galīgā lēmuma pieņemšana, vai ne, nu, bija diezgan ilga. Covid-19 krīzes sekas jūt arī graudkopji, taču kā atzīst kooperatīva Durbes graudsvaldes priekšsēdētājs Sandris Bēča, situācija šajā jomā neesot tik akūta kā piensaimniekiem. Graudkopju darbi turpinājās un atsevišķas lietas pat uzlabojās. Piemēram, darbinieki pielāgojas attālinātajam darbam. Finansiālos zaudējumus vēl nevarot aprēķināt, bet šobrīd nekas neliecinot par to, ka tie būs tikpat lieli kā piensaimniekiem. Kas mūsuprāt bija jāpalīdz, tur diemžēl, nu, nebija nekādas palīdzības. Nu, ja konkrēti tas bija saistīts vairāk ar piensaimniecību, eksportā piens, kad gāja un atcerties aizslēdz robežas, kur tikai trīs robežas punkti bija vaļā un sanāca milzīgi daudz kilometri lieka braukdeļ šī, nu, tur, diemžēl, nekādas pretīm nākšanas no valdības puses tā arī neizdevās mums sagaidīt. Lauksaimnieki pagaidām atkārtoti neesot ministrijā vēršušies pēc papildus atbalsta, un šī gada ieņēmumu kopumā līdzsvarosies, ja vien nesāksies otrais pandēmijas vilnis. Savukārt Zemkopības ministrija šobrīd joprojām cenšas pārliecināt Eiropas Savienības komisiju, paaugstināt Latvijai piešķirto tiešmaksājumu apjomu, kas līdz šim ir zemāks nekā citur Eiropas Savienībā. Anna Jakštaigers, Breči TV, Kurzemē.